Re! Viss ēters ir te! Un kaut arī nesen izskanējis, ka Somija varētu iestāties NATO arī bez Zviedrijas, Pekka Haavisto uzskata, ka par spīti nesenajiem incidentiem Stokholmā un Turcijas asie reakcija joprojām ir iespējams panākt vienošanos par abu ziemeļvalstu pievienošanos aliansai. Ar Somijas ārlietu ministru sarunājās Paula Koškina. Vai Somija ir gatava iestāties NATO bez Zviedrijas, ja Turcija turpinās uzlikt veto Zviedrijas uzņemšanai? No, we are currently preparing to go together with Sweden. Nē, mēs šobrīd gatavojamies kopā ar Zviedriju iestāties NATO, un protams ir svarīgi, ka mēs joprojām gaidām, ka Turcija un Ungārija dos zaļo gaismu ratifikācijai. Protams, mēs tagad redzam zinām kavēšanos saistībā ar dažādiem incidentiem Stokholmā un tā tālāk. Turcijā māja vidū gaidāmas vēlēšanas, bet vēl ir laika posms pēc Turcijas vēlēšanām un pirms Viļņas samita, kas būs jūlija vidū. Tātad 2 mēnešu laika posms, un mēs protams ceram, ka šajā laika posmā progresēs gan Somijas, gan Zviedrijas pieteikumi. 2 months slot and we hope of course that both Finnish and Swedish application could go on during that slot. How can Latvia help? Un kā Latvija šajā iestāšanās procesā var palīdzēt Somijai un Zviedrijai? Latvia has already done a lot. For example, Latvia has been advocating for Finland and Sweden. Latvija jau ir izdarījusi ļoti daudz. Piemēram, Latvija ir iestājusies par Somiju un Zviedriju un mūsu ratifikācijas procesu un rīkojusies ļoti ātri Somijas un Zviedrijas ratifikācijas jautājumā. Protams, vēstījums tagad ir ļoti svarīgs. Es domāju, ka katra diena, katra nedēļa pirms Viļņas samita ir arī diplomātijas nedēļa. Šodien arī tikos ar Latvijas prezidentu un Latvijas ārlietu ministru un lūdzu arī turpmāk Latvijas atbalstu mūsu kandidatūrām. Gan Zviedrijai, gan Somijai, lai mums būtu labi rezultāti pirms Viļņas samita. Kādas šajā laikā ir svarīgākās investīcijas Somijas drošībā? Domāju, ka mūsu investīcijas var sadalīt divās daļās. Pirmkārt, mums ir svarīgi, lai Ukraina varētu sevi aizstāvēt, un ir 2 svarīgi jautājumi. Pirmām kārtām mūsu nacionālais ieguldījums. Tikko pievienojām 400 miljonu eiro paketi Ukrainas atbalstam. Tātad mūsu kopējais militārais atbalsts ir ap 600 miljonu. Tas ir liels ieguldījums Ukrainas militārajos spēkos, un mēs arī Eiropas Savienības līmenī esam atbalstījuši Eiropas miera fondu ar papildu līdzekļiem. Domāju, ka Eiropas Savienība ir bijusi pirmajās līnijās Ukraiņu tiesību aizstāvēšanā. Tad ir arī mūsu pašu drošība. Mēs, piemēram, jau esam pieņēmuši lēmumu pirkt 64 F-35 iznīcinātājs no ASV un tā tālāk. Tas faktiski tika darīts pirms šī konflikta, bet, protams, tas palielina mūsu militāro spēku, jo mēs atjaunojam savus iznīcinātājus. Esam arī diezgan daudz investējuši flotē Baltijas jūrā. Paldies, ministra kungs! Paldies!